Pēc kārtas jau trešā Paula Aldiņa stipendija tiek Rīgas Austrumu slimnīcas infekciju uzraudzības dienesta ārstei. Viņa savulaik mācījusies un strādājusi kopā ar ārstu Aldiņu. Es jūtos ļoti saviņota, ļoti pagodināta un, protams, neizsakām priecīga. Lielā mērā man izvēle noteica tieši man pasniedzēji, tostarp arī daktars Pauls Aldiņš, pie kura man bija tas gods mācīties un kurš bija arī mans kolēģis rezidentūras laikā. Un, protams, arī profesors Dumpis un pārējā viņa komanda. Mēs noteikti priecāmies par jaunajiem talantiem. Pirms 3 gadiem izveidojām šo stipendiju kopā ar Paula Aldiņa ģimeni. Pauls bija mūsu draugs, izcils infektologs, diemžēl pāragri aizgāja. Un šī stipendija ir tāds paldies Paulam par viņa līdzinējo ieguldījumu infektoloģijā un arī uz priekšdienām jaunajiem speciālistiem. Mēs ceram, ka šī kļūs par tādu kvalitātes zīmi. Man liels prieks, ka Anna šogad ieguva šo balvu un šī, lai būtu kā ceļa maize. Kā ceļa maize turpmākiem pētījumiem. Jo, redz, Pauls dega par pacientu. Anna, es arī gribu, lai tu dedz par pacientu, lai tu nes Paula vārdu tālāk. Jo Pauls Aldiņš, Paula Aldiņa stipendija, Austrums, lai dzīvo. Stipendiātes pētījumu laukā ir hospitālās infekcijas, jeb infekcijas, ko pacients iegūst jau slimnīcā, un antimikrobo līdzekļu izmantošana. Mikroorganismi, baktērijas, vīrusi un sēnītes kļūst nejūtīgi pret līdzekļiem, ko mēs izmantojam to ārstēšanā. Atrast veidus, kā saglabāt esošos un kā nodrošināt to, ka tie joprojām ir efektīvi un turpina mums palīdzēt un glābt dzīvības. Pauls Aldiņš zaudēja cīņu ar Covidu laikā, kad pandēmija burtiski paralizēja Latvijas slimnīcas. Pēc viņa nāves ģimene iedibināja stipendiju jaunajiem ārstiem, jo dakteris Aldiņš dega par jaunajiem un bija gatavs dalīties ar zināšanām un pieredzi. Aiki Incēgars-Koļevskis, Latvijas televīzija.